Zinātnieku laboratorijā sēnes var tik izmantotas ne tikai papīra, bet arī citu jaunu materiālu veidošanā. Un tiem jau ir savs nosaukums – micēlija biokompozīti. Šī mums ir raibā tauriņpiepe, kas ir iegūta mežā. Tālāk šo sēni var izdalīt tīrkultūrā, tad mēs iegūstam šādu baltu micēliju skaistu. Un tālāk šo micēliju mēs varam jau izmantot šo jauno materiālu veidošanā. Un līdz ar to mums vajag substrātu, kas šīm sēnēm garšo. Vienā gadījumā šīs ir koksnes skaidas, un otrā gadījumā šie ir kaņepju spaļi. Lai sāktos jaunā materiāla veidošana, koksnes skaidas un kaņepju spaļi tiek samitrināti, sterilizēti un pēc sēņu pievienošanas novietot speciālā telpā, kur tiek uzturēta konstanta temperatūra. Un tad mēs nedēļu, teiksim, audzējām. Tad šis podiņš pieaug pilns ar sēnes micēlī, un tā sēna šinī gadījumā kalpo kā līme. Mēs salīmējam vienkārši dabīgā veidā šo substrātu. Mēs viņu varam iemīcīt, teiksim, šādas formas kastītēs. Tad izaugs mums šāds materiāls. Mēs varam, teiksim, veidot jau plātnes, nu, lielāka izmēra, teiksim, produktu, ja. Pēc tam mēs viņu karstumā, teiksim, 90 grādu temperatūrā šo sēni nobeidzam. Citādi tā sēna turpinātu augt un mūsu materiāls beigās tiktu sagrausts un noēsts. Un ir gatavs produkts. Jaunajam materiālam piemīt īpašības, kas to padara par līdzvērtīgu sintētiskajiem siltumizolācijas materiāliem, bet vienā jomā tas tos pārspēj. Tā ir materiāla spēja sadalīties pēc kalpošanas laika beigām. Tad mēs veicām testu, mēs šos vairāk veidu paraudziņus ierakām komposta kaudzē, kompostējām 3 mēnešu garumā. Šeit mēs redzam kaņepju betona paraudziņu, kurš 3 mēnešu laikā mēs redzam, gandrīz nemaz nav noārdīts. Nu, viņam kāda 17% masas zuduma bija, kas ir, nu, diezgan pamaz. Un šeit seko jau mūsu produkti, tie ir micēlija kompozīti. Šis ir ar zāģu skaidām un šis ir ar kaņepēm. Bet viņus pēc tam, pēc 3 mēnešiem pat nevarēja savākt kopā, jo viņi bija 70% masas zuduma. Nu, tātad viņi ir, var teikt, pilnībā noārdījušies un līdz ar to viņi arī aiziet augstnē kā mēslojums un var tikt izmantot kā, nu, dabiskā apritē materiāli. Nu, Latvijā mēs esam pirmie, kas ar to esam sākuši šeit Koksnes ķīmijas institūtā nodarboties. Turpināsim, un tad jau arī skatīsimies pēc rezultātiem, jau arī attiecīgi būs tie produkti.